Ok, Labi. super. Roberta, ko tu dari savā profesionālajā dzīvē? Jā, tā tad šobrīd es strādāju kā datu zinātnieks. Tā ir mana profesija, bet varbūt kā es nonācu līdz tam, ka es esmu datu zinātniece. Tas nebija tā, ka es pabeidzu vidusskolu un tad es iestājos universitātē mācīties par datu zinātnieku un kļuvu par datu zinātnieku. Man tas ceļš bija tāds diezgan interesants. Um, jā, un tad pabeidzu vidusskolu. Es īstenībā man pilnīgi nebija ne mazākā nojausma, ko es gribu studēt. Kā Tāpēc, parasti daudz skolēniem. jā, un man liekas, tas ir pilnīgi normāli un nevajag arī sevi varbūt dzīt stresā par to, ka mēs nezinām, ko mēs gribam darīt. Jā, un tāpēc es paņēmu gap year īstenībā. Un es nekur neiestājos, un vienu gadu vienkārši pastrādāju visādus darbiņus, kas bija pieejami. Un tad es iestājos mācīties finanses, kas man likās, man varētu interesēt. Un tur īstenībā es arī satiku Elčinu, jo Elčins man pasniedza matemātiku un statistiku. Un tur mēs arī sapazināmies. Jā, tur es studēju, kamēr es studēju, paralēli arī strādāju. Un tad šis darbs, kurā es strādāju, mani aizveda līdz tam, ka es kļuvu par datu analītiķi. Un tajā datu analītikas darbā es sāku izmantot tādu sistēmu, kuru sauc Power BI. Tā ir, varbūt kāds nav dzirdējis, varbūt kāds ir dzirdējis, bet tā ir. Drīkst jautāsim? Jā, var drīkst jautāt. Tā, pirmais jautājums auditorijai. Vai mēs šādi darīsim? Es zinu vai esmu arī skaitās. Kas ir Power BI? Nu, tagad parēģēsim, pateiksim. Pat jau nedaudz, tu pat esi dzirdēji. Aha, ok. Zini kā, man liekas, ka tagad skolas mācā Excel, kas ir forši, bet man liekas, ka būtu arī labi, ja skolas arī mācītu Power BI. Jā, man liekas, Power BI ir, jo man arī, tāpēc arī vairs nestrādāju finansēs, jo man baigi nepatika strādāt ar to Exceli, kas, protams, ir tāpat tās vajadzīgs, bet jā. Un tāpēc tas ir tā kā Excelis uz steroīdiem uzlabots Excelis. Daudz vairāk uzlabots Excelis ir Power BI. Jā. Nu, Excelis ir tā kā pamatā tāpat to nedaudz parasti iemācē, jo tur ir visādi saprot, kā formula strādā, viskas, bet es domāju, ka tālāk noteikti vajadzētu Power BI. Es dotu to visiem, neatkarīgi no profesijas, kas viņu būs, bet ok, čata gifu. Labi, varbūt tu tādu pastāstīsi nedaudz, kas ir Power BI un kāpēc viņu vispār izmanto. Jā. Power BI ir tāds tūlis, ar kuru jo ļoti bieži, pieņemsim, dati stāv vienā vietā, bet tad tas reportings, ko tu gribi darīt, stāv citā vietā. Un tev ļoti bieži ir jāmāk pieslēgties dažādiem datiem. Tur, pieņemsim, kādam dati stāv serverī, kādam dati stāv SharePointā, kas ir mākonī, tad kādam dati stāv OneDrive'ā, visur, kur viņi var stāvēt. Un tāpēc vajag tiem datiem pieslēgties. Un tad Power BI ir tas tūlis, ar kuru tu vari pieslēgties tiem datiem un transformēt tos datus, tā kā ielādēt tos datus, transformēt tos datus un veidot atskaiti uz tiem datiem. Un pēc tam vēl automātiski refreshot to atskaiti. Jā. Un tagad būs sekojuši jautājums. Teiksim, es esmu skolēns, mācos 11. klasē, man nav nejausmas, priekšam vispār tas man ir vajadzīgs un ko viņi man grib
smadzenēs iekšā iebāzt. Es vispār strādāšu, nezinu, finansists, varbūt būšu juriste, varbūt es vispār kāda programmēšana, es vispār nebūšu programmētājs. Jautājums, cik tu strādā ar datiem, cik viņi tagad svarīgi un cik ir vispār svarīgi prot strādāt vismaz minimāli ar datiem? Kā tu domā? Kā tu domā, tā ir saka? Tā kā visiem ir jāprot strādāt ar datiem, jo mans pirmais, kaut vai mans tāds kā pirmais darbs, man arī bija jāsāk strādāt ar datiem. Visiem man liekas, tas ir tiešām labi 90% darbu, kas ir saistīts ar datoru, ir noteikti jāstrādā ar datiem, pat vairāk. Tā kā mēs visi strādājam. Bet datorā tikai programmē vai vēl daudz ko citu dara? Nu, darbos reāli. Visu, ko citu dara. Bet tā kā arī visās citās programmēšanas tikai tāda viena daļa. Pieņemsim tajās pašās finansēs. Tev jau arī ir finanšu dati. Vai loģistikā. Tev ir loģistikas dati. Mārketinga dati. Mārketinga dati. Tirzniecības dati. Pilnīgi viss jau ir balstīts uz datiem. Un to datu paliek arvien vairāk, jo ir arvien vairāk veidi, kā tos datus iegūt un saglabāt. Un tā datu uzglabāšana kļūst arī lētāka priekš kompānijām. Un tāpēc tās kompānijas tos datus sāk uzglabāt arvien vairāk, bet tos datus vajag arī izanalizēt, jo vienkārši uzglabāt datus pilnīgi nav nekāda jēga. Kāpēc viņus vajag analizēt? Ko tas dod? Lai saprastu, ko darīt tālāk. Biznesa, vai ne? Gan biznesā, gan pieņemsim komandu vadībā, gan pieņemt mārketinga lēmumus vai loģistikā saprast, ar kādiem piegādātājiem strādāt un uz kurieni vest preci, kuru preci pērk visvairāk, kuru preci pārdot visvairāk, kādus uzlabojumus veikt esošajiem produktiem. Tā kā pilnīgi jebkuru jautājumu, kuru var uzdot biznesā, var atbildēt ar datiem. Tad faktiski jebkurā biznesā vai uzņēmumā vai iestādes attīstībai vai komandas, tad datu analītika pat minimāla, ja tā būtu, varētu būt arī nepieciešama pēc taviem stāstiem. Tad man ir tāds jautājums, kur tu strādāji un kur tu strādā? Ja tu gribi padalīties, protams. Jā, es varu padalīties. Es iepriekš strādāju kompānijā Circle K, kas ir mūsu degvielas uzpildes staciju tīkls. Strādāju viņu ofisā. Un tiešām sāku es vispār finansēs strādāt, bet diezgan ātri sapratu, ka finanses varbūt nebūs tas mans lauciņš. Un tad es pārgāju uz analītiku. Ko tu darīji? Tā teiksim, Circle K. Tā kā degvielas pildījuma, automašīna. Kas arī nav labs, nav slikts darbiņš. Nav slikts darbiņš, bet es jautāju, ko tu darīji? Es strādāju finanšu departamentā no sākuma par grāmatvedi, un tur mēs ļoti daudz strādājam ar Exceli. Un tad mēs, mums ienāca nauda, bet dažreiz mēs nezinājām, kur to naudu likt. Tāpēc, pieņemsim, tam maksājumam nebija references. Un tad mans uzdevums bija saprast, kur mums to naudu likt. Tā, tas bija mans finanšu darbs. Bet tad, kad es jau aizgāju uz citu departamentu strādāt par datu analītiķi, tad mēs analizējām degvielas datus. Un tas degvielas datus varbūt bišķiņ tā jocīgi izklausās, bet, bet tur ar to degvielu ir ļoti, ļoti daudz dažādi parametri saistīti. Piemēram, kāpēc tu analizē, teiksim, nav ko darīt Circle K, analizēt degvielas datus? Ko tas dod? Viņi grib optimizēt gan piegādes, gan uzturēšanu degvielas, gan to, kas viņiem piegādā degvielu, gan to, kā viņi
transportēt degvielu pa stacijām, jo īstenībā tas nav nemaz tik vienkārši saprast, uz kuru staciju vest to dīzeli vai benzīnu. Jā, sapratu. Ok. Kur tu tagad strādā? Tu aizgāji no Circle K, es atceros. Un kur tu aizgāji? Kur tu tagad strādā? Jā, es aizgāju no Circle K pēc 5 gadu darba tur. Īstenībā diezgan ilgi man tur sanāca darboties. Un tagad es strādāju kompānijā, kuru sauc KPMG. KPMG. Tā ir konsultāciju kompānija, tāda salīdzinoši ļoti liela pasaulē. Jā, viņa ir ļoti starptautiska tāda, ļoti liela. Jā, viņa ir viena no tādām lielā četrinieka, jo ir 4 ļoti, ļoti lielas tādas kompānijas, un tā ir viena no lielā četrinieka. Un es strādāju tādā departamentā, kur sauc Lighthouse. Un tad mūsu tas uzdevums ir ieviest jaunus risinājumus gan esošajiem darbiņiem, gan arī prezentēt klientiem. Tā ir tava darba vieta, starp citu. Jā, tā ir mana darba vieta. Ok. Ko nozīmē risinājumi? Tie ir digitāli risinājumi vai kaut kādi citi risinājumi? Tikai digitāli risinājumi. Tikai digitāli risinājumi. Jā, tehnoloģiju risinājumi. Ok. Cik svarīgi tagad ir kompānijām vispār ieviest savus tieši digitālus risinājumus? Tas ir prioritāte vai tas ir, kam sanāca? Tā noteikti ir prioritāte. Tā noteikti ir prioritāte, tāpēc, ka tās kompānijas jau saprot, ja viņi nespēs optimizēt savu darbu, izmantojot tos digitālos risinājumus, tad pēc 10 gadiem būs vienkārši citas kompānijas, kas viņus apsteigs. Okay. Tad tas ir principā izdzīvošanas ilgtermiņā, vidēja termiņa jautājums. Es tā domāju, ka jā. Ok, interesanti. Gribu jums teikt to, ka mēs ar Robertu neesam sagatavojuši šo sarunu. Es improvizēju, un Roberta atbild uz jautājumiem, kuru viņi pat nezina, ka es uzdošu. Un starp citu, gatavojiet jautājumus. Pavisam drīz sāksim ar jūsu jautājumiem. Es domāju, ka varbūt arī pēc pārtraukuma. Teikšu tā. Nav tā, ka katru dienu var sarunāt tādus cilvēkus kā Roberta, lai viņa pastāsta mums reāli, kā tas notiek, vai ne? Jo es atceros, jo tiešām viņa bija studente mana tajos kursos, un es esmu ļoti, ļoti priecīgs, ka viņa vismaz ar neitrāliem vārdiem mani atcerās. Neitrāliem, jā. Bet tas ir ļoti interesanti, jo es esmu redzējis ļoti daudz cilvēkus no pat skolas līdz jau karjeram. Karjera nozīmē, ka jau 5-10 gadi pieredzi. Ja? Un man ir ļoti, ļoti interesanti šo sarunu ieviest jauniešiem, kuri kā tu, viņi nezina, ko viņi grib tagad. Viņiem saka, ka vajag tur datus programmēšanu, vajag, fiziku, vajag valodas mācīt. Viņi saka, ka priekš kam to visu vajag? Ko es darīšu ar šito visu? Un te ir tev iespēja uzzināt, ko tu darīsi to, ko mēs darām ar tevi kopā. Ja? Un, protams, katram ir savs viedoklis, bet mans viedoklis ir tas, ka tādas valstīs kā Latvijā, Lietuvā, Igaunija, starp citu, to arī ļoti aktīvi dara. Manuprāt, ļoti jāpastiprina tieši digitālas iemaņas, programmēšanas, datu analītikas, jo tas stipri var palielināt jauniešu un valsts vispār konkurētspēju. Bet ne par to tagad iet runāt, tas ir tādi lieli jautājumi. Tas ir ļoti svarīgi, manuprāt. Vispār mūsuprāt, datorima. Un atgriežoties pie, Roberta, pie tavas izglītības, tad tu mācījies
vienā augstskolā. Ja tu gribi, vari atklāt. Jā, Ja gribi, jā. nevari atklāt. Tāpat Es to varu. atradīs internetā. Jā, īstenībā. Es mācījos finanses banku augstskolā. Tas bija kopā ar Un, Swiss Business School vai bez? jā, tas bija kopā ar Swiss Business School. Tas dubultā programmā ar Swiss Business School, tā kā Šveices Jā. Business School banku augstskola. Pēc Jā, tam, man bija svarīgi, lai studijas ir angļu valodā. okay. Kaut kā tajā brīdī man likās, ka tas priekš manis ir ļoti svarīgi. Un, jā, un tad es sapratu, ka es gribu mācīties kaut ko tehniskāku, un es esmu pabeigusi maģistru Tallinas Tehniskajā universitātē. Taltek. Taltek. Okay. Taltek, jā. Kā tev patika Talteka? Ļoti, ļoti forši. Iesaku visiem apskatīties. Tas tāda reklāma, bet tiešām iesaku visiem apskatīties studiju programmas, ko viņi piedāvā. Nē, tā nav patika. Reklāma, jo viņi tev nesamaksāja par to, lai tu runātu par to. Tu esi graduate. Ok, ļoti forši. Kas tev vairāk patika un varbūt tu gribētu teikt, ka Taltek varētu uzlabot? Nu, tā kā strong and weak points. Ja tev ir kaut kas galvā, protams. Strong noteikti. Man liekas, tas communities, ko mēs arī izveidojām, kamēr mēs studējām, bet mēs bijām diezgan brīvi izvēlēties tos kursus, kurus mēs gribam mācīties. Mums bija arī obligātie, bet mēs varējām diezgan brīvi izvēlēties, ko mēs gribam studēt, un viņiem tieši varbūt tehniskajā jomā ir ļoti, viņi ir diezgan advancēti. Viņiem ir tāda virtual reality laboratorija, un tiešām, un tad, kad tu redzi tās visas tehnoloģijas sev apkārt, tad arī tas tevi iedvesmo. Tad viņiem, pieņemsim, ir tādi mazi robotiņi, kas braukā pa to kampusu, bet arī ārpus tā kampusa, un, pieņemsim, var piegādāt ēdienu. Jā, tas ir Starships? Jā, Starships. Es esmu arī pazīstams, jā, ar viņu. Mēs, starp citu, ļoti aktīvi darbojamies ar Igauniju arī. Mēs braucām, pie mums arī brauc. Un mums šogad ir, starp citu, tā, lai pastāstītu par to arī, datorium arī taču ir tā kā interešu izglītības apmācības, jā, un tāpēc arī, jā, mājaslapa GoDatorium.eu. Mēs vienmēr publicējam tos kursus. Jā, viņiem ir maksas kursi, bet tas ir interešu izglītība. Bez maksas jums ir iespēja mācīties skolā. Piemēram, šogad mums ir aplikāciju izstrāde. Tur ir C#, tur ir Node.js, viss tāds. Un spēļu izstrāde, bet ne tā kā bērniem to dara, bet nopietni. Tas ir C# ar Unity platformu un tā tālāk. Kāpēc es to pieminu? Tāpēc, ka šogad mums ir ļoti interesanta sadarbība ar Igaunijas Edumus kompāniju. Viņa ir viena no vadošām Igaunijas izglītības tehnoloģijas kompānijām, un mums ir ļoti labs partnership, un mūsu tieši kursus izplatā un popularizē un vispār strādā ar auditoriju Edumus Igaunijā. Tā kā šogad mēs gaidām vēl vairāk igauņu studentus datoriumā. Tas ir liels prieks, jo, manuprāt, darot to sadarbību starp Latvijas, piemēram, Igaunijas studentiem, ir ļoti interesanti. Viņa nākotne ir jau mums keizi, kad Latvijas studenti ar Igaunijas studentiem kopā dara lietas, vai Latvijas jaunieši strādā Igaunijā, vai Igaunijas jaunieši Latvijas projektos. Tas ir ļoti superīgi. Un tad jautājums būtu tāds. Starp citu, oktobrī sāksies kursi, ja kādam interesanti, varat palasīt. Jautājums būtu šāds. Interesanti, jā, kāpēc tu nepaliki Latvijā mācīties? Jā, Kaķi. Kaķi, čau. Kā sauc Kaķi? Tas man trako. Liza. Liza. Jā. Labrīt, Liza. Ok. Jautājums, kāpēc kas tev pievilināja, teiksim, tā Igaunija? Kāpēc tu ne Latvijā paliki studēt tālāk?
pēc Igaunijas? Kaut kas tur patika vairāk? Viņiem bija tā ļoti, ļoti laba programma, Cyber Security, kuras arī pabeidzu. Un man tiešām pievilināja tā Taltech, tas brandings, un tas, ka tā ir laba universitāte. Par studijām man arī nebija jāmaksā, tāpēc kā par tehniskajos virzienos studijas Eiropas Savienības pilsoņiem ir par velti. Oh. Jā. Bet Ne tikai maģistratūra, jā? tehniskajos virzienos. Es nezinu par bakalauru. Okay, Jo, pieņemsim, kaut kādā biznesa vadība, pieņemsim, tur es zinu, ka ir jāmaksā. Jā. Igaunija vispār ir interesanta ar saviem inovatīviem arī risinājumiem šajā jomā. Starp citu, tagad ir arī Code Juhvi. To izveidoja arī Igaunijā. Es negribu spoilot, jo ir dažādi projekti, kas tagad notiek arī kopīgie. Bet ko gribu teikt, ka, piemēram, Igaunija ir ļoti lielā augstskolās tipā organizācija, Code Juhvi saucās, kurā cilvēki apmācā IT projektu vadīšanu, programmēšanu un tā tālāk. Un kas ir svarīgi, ka šī izglītības iestādē nav neviena pasniedzēja. Viss ir automatizēts. Tur nav ne skolotāju, ne pasniedzēju. Tur nav nekādas lekcijas, tādas garlaicīgas, whatever. Tur visi mācās kopā ar datorsistēmu un kopā ar citiem cilvēkiem. Tas ir ļoti svarīgi. To sauc peer-to-peer. Starp citu, šādā veida izglītība arī attīstās, ko es zinu. Un es zinu, ka pie viņiem mācīties arī ir bez maksas. Šādi projekti ir Francijā, Vācijā, Igaunijā, Lielbritānijā, ASV. Tos es 100% zinu. Iespējams, ka arī citur vieta pasaulē. Un Igauni, man liekas, malači, viņi ļoti ātri adaptēja šādu modeli. Iedomājies, tu mācījies whatever, augstskola vai kaut kur, un tev nav ne lektora, ne pasniedzēja. Tu reāli vari veltīt laiku strādājot kopā ar citiem uz projektiem un tā tālāk. Nevis tur sēdēt un klausīties, ko tev ļoti ilgi grib pastāstīt, vai ne, no PowerPoint slaidiem. Kā piemēram, ja? Un tad, bet, tu mācījies parastā augstskola, vai ne? Tur bija arī pasniedzēji, tur viss kas. Pasaki tā, bija tā, ka dažreiz bija garlaicīgi, dažreiz negarlaicīgi, vai vienmēr bija interesanti, vai vienmēr bija garlaicīgi. Tā neizskatās vispār. Vienmēr noteikti nebija ne garlaicīgi, ne vienmēr interesanti. Tā kā pa vidu, bet vairāk gan bija tomēr interesanti, jo tehniskos priekšmetus ļoti forši pasniedza, izmantojot, īstenībā mums bija jāveic uzdevumi. Tehniskos priekšmetos mēs neklausījām, mēs varbūt ļoti, ļoti nedaudz noklausījāmies kādu lekciju, un tad mēs veicām uzdevumu. Pieņemsim sistēmu administrēšanā. Tas, kas mums bija jādara, mēs instalējām virtuālās mašīnas uz datora, tad mēs likām Linux operētāju sistēmu uz virtuālajām mašīnām un taisījām webserverus, pieņemsim. Tagad tev bija pilnīgi tas viss jādara. Mēs neklausījāmies lekcijas par, pieņemsim, arī, un man bija arī programmēšana. Un mums nebija vienkārši jāklausās, pieņemsim, lekcijas par Python, bet mums tiešām bija vienkārši jāveic uzdevumi, kas bija sarakstīti. Darīt, jā. Starp citu, mums arī ir tieši tāda pieeja visā datoriem, arī ar skolēniem, arī interešu izglītības kursos, ka mēs tikai darām ar projektiem kopā vienmēr. Nav tā, ka mēs tur rādām slaidus un parādām, cik forši strādāt ar Pythonu vai citām valodām. Ok, mums ir tagad laiks starpbrīdim. Paņemam starpbrīdi, un pēc starpbrīža mēs atbildēsim uz taviem jautājumiem. Robertai, protams, varat arī man uzdot, ja jums ir kaut kas interesants. Ok, tad tiekamies pēc precīzi 10 minūtēm. Un pēc jūsu jautājumiem būs jau praktiskas sesijas, mēs to atsevišķi darīsim. Tiekas? Tiekamies.
Ho. Paskaties, kas. Ok, interesanti. Čau, welcome back. Tā, kas tur rakstā? Kāds alternatīvs serveris. Bet teikšu tā, ja jums tiešām liekas, ka kaut kas ir pat atceries, ka te ir arī boti, jo ne visu moderē cilvēki tagad, jā? Un es nezinu, ko jūs tur rakstat, lai jūs moderē timeoutu. I don't know. Bet šajā kanālā lūdzu rakstām saistošas ar nodarbību. Var jokot, protams, ka jūs ziniet, es arī jokoju ļoti daudz. Un visu ko un tā tālāk, bet nerūpjas lietas, ja jūs rastat rūpjas. Es domāju, ka ir citi daudz serveri, kur jūs varat izteikties ar dažādiem leksikoniem un kā gribat, bet ne šajā serveri lūdzu. Jo te tomēr we respect each other, un mēs tur strādājam un tā tālāk. Par paskaidroši. Ok. In my opinion. Nē, tas ir cits. Elma. Ok. Paskaidrojiet, ko tas nozīmē. Tas ir ļoti populārs. Ok. Jā, tieši tā. Let's keep this chat family friendly. Tieši tā. Un attīstīsimies. Jā? Es esmu pārliecināts, ka tajā serverī jūs komunicēsiet, jo te ļoti daudz cilvēku atradā komandas. Piemēram, nesen, es jums gribu parādīt, nesen izveidot Spotlock. Jā? Par to, starp citu, bija arī raksts. Kur bija Spotlock? LSM bija vai kur bija? Tā Spotlock. Kaut kur bija raksts. Ja? Arī starp citu, jūs varat internetā atrast. Arī to izveidoja tie, kas ar prezidentu, tas Robijs un tā tālāk. Bet viņiem arī pirmie nopietni projekti bija arī kopā ar Datorium. Viņi vinēja, ko viņi vinēja? Viņi vinēja Eiropas Savienības hackathonu, kas Latvija bija. Ļoti interesanti. Viņi strādā praktiskos darbos arī kopā ar mums. Tur viņi bija arī tā kā kursos apmeklēja Datorium. Tā kā tas viss attīstās tālāk. Un pēc tam tas ir jau reāla aplikācija. Un viņi zina, cik gadi ir tiem, kas izveidoja šo. Tas ir jau bizness. Tas nozīmē, ka viņiem ir jau savā vietnē arī aplikācija, kur var hostot visādus pasākumus, piemēram, tirdziņi un tā tālāk. Cik gadi ir tai komandai, katram atsevišķi vidēji, kas izveidoja šo? Paskatīsim, kas uzminēs. Tā, 19, 14. Jā, Šurik, 17. Ir 17 gadi. 17, jau drīz, es domāju, ka būs 18 gadi. Ja? Un tad jau viņam ir jau savs online biznes, faktiski. Cik būs veiksmīgs, nezinu, bet tā ir ļoti liela pieredze. Un ja šis nebūs, nākamais būs. Ja? Un tā tālāk. Es domāju, ka arī šis ir jau ļoti liela veiksme. Un šādas lietas kāpēc var darīt? Tāpēc, ka ir komandā, un ar komandu būvēšanu un tā tālāk notiek kaut kādas kopienas arī. Datorium ir viena no tiem. Labi, tagad jautājumi Robertai, bet lūdzu darīt šādi. Ja tev ir jautājums Robertai, lūdzu ietago mani šādi, un tad jautā. Okay? Ja jautājums ir man, tad uzraksti, ka tas ir jautājums man. Bet es gribu, lai ir daudz jautājumu Robertai. Droši jautājiet. Jo tādas vēlreiz gribu teikt, ka iespējas
Tā vai šī nodarbība, kuri mācās otru gadu, var pirmo? Te ir gan. Skatoties, kas kur bija. Ja? Te ir gan. Te ir tie, kas mācījās ar mums 10. klasi, un tie, kas ir šogad tikai 11. Tā, pār jautājumiem būs kuki. Starp citu, tie, kas tikko ar mums sāk mācīties, jūs redzat, cik draudzīga atmosfēra mēs esam. Tu vari rakstīt, jautāt, un starp citu būs kukīs par katru jautājumu. Kas Robertai patīk visvairāk savā darbā? Kas man patīk? Man patīk tas, ka es varu pat izvēlēties, vai es gribu strādāt no ofisa vai no mājām. Un tas dod tādu flexibility. Un man liekas, tas ir visās tādās tehniskajās tādās varbūt profesijās, kur jāstrādā ir ar datoru. Tur ļoti daudz kompānijas piedāvā šo iespēju. Tu vari strādāt gan no mājām, gan no ofisa, gan no jebkurienes citurienes, kur vien tu vēlēsies. Tu tagad pārsvarā strādā attālināti vai ofisā? Šobrīd es esmu vēl mājās, bet es iešu šodien uz ofisu. Ok. Tā kā Man šis patīk režīms jau kļūt īstenībā brīvāk. iet uz ofisu. Ir forši satikt arī kolēģus, Protams. nav tik izolējoši. Tā hibrīdā Jā. atmosfēra. Un, starp citu, tā kā mēs ar jums mācāmies, reāli cilvēki tā arī strādā ļoti daudz. Tā kā sazūmojas vai, nezinu, Teams satiekas, šāda veida čato. Mēs arī, mums ir diezgan nopietni jau arī komanda. Mēs taču ļoti reti, varbūt mēnesi reiz fiziski tiekamies, varbūt 2 mēneši, reiz 2 mēnešos. Visi darbi visu dienu notiek online, Discordā, chat platformās. Tāpēc šāda veida mācīties digitālam iemaņam ir ļoti labi, jo tā tu arī reāli to darīsi dzīvē. Ok, kursi būs? Jā, būs kursi. Es jums parādīju, kur ir mūsu mājaslapa, ir informācija par to. Interešu izglītības kursi notiks oktobrī. Sākās, bet tagad jau vajag pieregistrēties. Kādas programmēšanas valodas mācīsimies? Tātad, pagājušajā gadā, 10. gadā bija Python. Jā. Šogad būs viņu pielietojumi. Vairāk būs par datu analītiku, pār datiem, jo tas ir tiešām svarīgi un kas ir arī ļoti pieprasīts. Būs mašīna apmācības elementi, būs web izstrādes elementi. Bet pārsvarā es domāju, ka darīsim visu Pythonu visticamāk, jo tālāk jau 12. klasē ir jau citas valodas, tur ir programmēšana 2, tur ir jau, piemēram, Java, C#, vairāk backend, tādas valodas, pēc tam nedaudz arī datubāzes. Tur jau ir nedaudz pastiprināta, tur tas viss ir. Principā, ja 10., 11., 12. jūs normāli varat pabeigt, sekot līdzi visu, ko mēs darām, tu principā jau var sākt pretendēt uz junior darbu pa lielam. Ja? Var iet uz augstskolu mācīties, tev būs diezgan vienkāršāk mācīties, ērti mācīties arī augstskolā ar šādām zināšanām, bet varēsi arī domāt par, reāli varbūt kaut kur piestrādāt, varbūt puslodzi strādāt, jo strādāt projektos ir svarīgi, jo tu tur mācījies ļoti daudz. Krietni vairāk nekā tu vari iemācīties tā parastas nodarbības vai lekcijas. Ok, tā. Tā, varu iekomentēt, bet tā tiešām arī ir, ka ļoti, ļoti daudzas kompānijas piedāvā junior pozīcijas, un tev ir jāmāk tikai tādas pamatlietas, un ja māk pamatlietas, tad viņi arī un maksā arī ļoti, ļoti labi priekš tādas pilnīgi junior pozīcijas. Tā kā tas ir tiešām ļoti, ļoti labs variants, ja gribās strādāt tādu darbu. Super. Paldies par komentāru. Tāda ir lieta. Es jums nestāstu visādas lietas, kuras neeksistē. Tas ir tavs laiks, ja? Cik tu veltīsi
šim mēs darām, kā saka, our best angliski, lai tev nodrošinātu to vidi, tos materiālus, projektus, lai tu varētu iejust un saprast, kā tas viss strādā. Tālāk, no tevis daudz kas ir atkarīgs. Tā, jautājums tev, kāpēc spiežat rūk jauniešiem jau sāk biznesu? Es negribu jums neko, nezinu, spiest vai kaut kā tā, bet startup vide ir svarīga, un pamēģināt to arī ir svarīgi, jo tad tu sapratīsi, kā strādā biznesi. Jo reālajā dzīvē lietas atšķirsies no tā, ko tu lasi no grāmatām. Tā ir, tas ir fakts. Es negribu teikt, ka viens ir labāk par otro, vai otrs ir labāk par pirmo. Nē, bet ja tu mēģini to, tad tu saproti, ko nozīmē strādāt ar citiem cilvēkiem. Ko nozīmē reāli strādāt ar cilvēkiem. Okay? Kādas tur ir problēmas? Tad tev būs interesanti arī mācīties, manuprāt. Tad cilvēki saka, nē, es tomēr sapratu, ka es gribu šo lietu pastiprināt. Tad es iešu uz augstskolu, paņemšu vai kursu paņemšu internetā, online vai tiešām kaut kāda fiziska augstskola. Tad vairāk saprašana paliek par to, ko tu dari. Un biznesu nav obligāti sākt un uzreiz daudz naudas pelnīt. Tas reti ir, kas uzreiz sāk un pelna daudz naudas. Bet, kad tu uzsāc, tu veido projektu ar komandu. Tam ir liela nozīme praksē. Pēc tam tas tev palīdz arī darbā, jo tu strādās ar cilvēkiem. Plus tas uzlabo to kopējo ekosistēmu. Paskatīties, piemērs, ja mēs runājam par Igauniju. Kāpēc Igaunija ir daudz vairāk unikorni vai, teiksim tā? Tāpēc, ka viņiem Estonian Startup Database. Startup, tas ir jauni uzņēmumi, kuri dara no nulles pārsvarā tehnoloģiski. Skaties, ir Bolt, Wise, Verif, Moniz ir un tā tālāk. Viņiem ir vairāk nekā 10 unikorni. Unikorni ir kompānija, kurā sasniedza 1 miljārdu vērtību un vairāk. Cik Latvija ir unikornu? Kas var pateikt, cik Latvija ir unikornu? Šurik? Jā, 1 unikorns. Printful, man liekas, Printful. Un viss. Kāpēc? Tāpēc, ka startup ekosistēmā veidosiet arī taiskaita jūs, faktiski, kad jūs vairāk mēģināt. Boltu kas uztaisīja? Markus, cik gados? 19 gados. Vai jums piemērs? Jo vairāk būs, jo vairāk ir iespēja, ka jūs izveidosiet kaut kādu interesantu lielu lietu. Tā ir ideja. Tu vari to darīt, tu vari nedarīt. Cik gadus kopā mācījies? Cik gadus kopā mācījies, Roberta? 4 gadus bakalauru, tad es 1 gadu nemācījos, un tad 2 gadus maģistru, bet es paralēli mācībām strādāju jau no 2. kursa. Ok. Kāpēc paliki Latvijā strādāt, ja jau zini angļu valodu un tev ir diploms? Interesants jautājums. Latvijā var ļoti labi dzīvot un pelnīt ar tām zināšanām, kas man ir. Neredzīs iemeslu, kāpēc man braukt citur. Es esmu arī dzīvojis ārvalstīs. Ok. Tā, es te kukis arī došu. Un, starp citu, nedaudz komentējot, skatoties, ko dara arī citi skolēni studenti, šobrīd ir iespēja dzīvot Latvijā, strādāt lielā starptautisku uzņēmumā. Ne tikai finanšu un ne tikai IT jomā, arī ir citi. Plus, ja tu vēl zini IT lietas, ir iespēja attālināti strādāt lielos uzņēmumos. Viņi pieņem darbā, un cilvēki tiešām strādā arī attālināti ļoti daudz projektos dažādos. Un, tā kā es
Tikai gribu pateikt to, ka tas viss ir iespējams. Un tā, vai kaut kas cits, ko tu vēlētos darīt darba jomā? Vispār tā kā mans tāds varbūt tāds ļoti liels mērķis būtu, es tomēr vēlētos kādreiz arī strādāt AI laboratorijā. Es zinu, Latvijā diemžēl nav tādas, bet man ir kontakti Vācijā, kur arī ir tādas AI laboratorijas. Un tas varētu būt tāds kaut kas ļoti, kaut kas jauns un vēl kaut kas papildus interesants, kur es bāzējoties uz tām zināšanām, kas man ir tagad, un iegūto darba pieredzi, tad varētu arī veikt kādus interesantus pētījumus. Tu tagad strādā ar AI, jeb mākslīgo intelektu? Jā, mēs ļoti daudz ar to tagad strādājam. Jā, mēs tieši strādājam ar GPT, kas ir generative algoritmu, kas tev ģenerē principā kaut ko jaunu. Tas var būt jebkas. Tas ir jūs to taisat kaut kādam uzņēmumu vajadzībām, biznesa vajadzībām vai tāpat eksperimentējat? Uzņēmumiem, protams. Un tas arī ir, ka, ja tu strādā priekš kāda cita, tad arī tev ir tā kā jāpelna arī nauda priekš kāda cita. Tāpēc arī, kā Elčina saka, ka vajag domāt savus uzņēmumus, jo tad tu pelni priekš sevis. Ok, interesanti. Tad sanāk, Roberta, ka to pašu GPT vai pazīstamu ChatGPT ne tikai skolēni izmantoja, lai eksāmenus risinātu, bet arī uzņēmumi izmanto. Un kāpēc? Jā, noteikti. Tāpēc, ka visi grib optimizēt savus procesus un padarīt procesus labākus, iespējams lētākus, mazāk, lai vajag izmantot cilvēku, iesaisti kaut kādos procesos, varbūt kaut ko jaunu atklāt. Ko darīs tie cilvēki, kurus potenciāli aizvietos GPT, un ko tu ieteiktu tiem cilvēkiem vai jauniešiem, lai viņus neaizvietotu tomēr? Tas ir tāds sarežģīts jautājums, bet interesants tavs viedoklis. Es domāju, ka šiem cilvēkiem būs vienkārši jāmācās kādas jaunas zināšanas. Nebūs citu variantu. Tā kā pārkvalificēties, tu gribi teikt, jā? Jā. Okay. Tā kā no vairāk tādiem mehāniskiem darbiem, nozīmē, ka arī grāmatvedībā varētu būt mehāniskas lietas, kuras aizvietos visticamāk, vai ne? Jā, noteikti. Varbūt ne uzreiz, bet diezgan tuvā nākotnē, jā. Kad tu cilvēks strādā ar tām tehnoloģijām, very credible izklausās. Bet es negribu sacelt paniku. Nē, es domāju, ka šiem jauniešiem, kas tagad ir, viņiem panikas, man liekas, varētu nebūt, ja viņi paši mācās tehnoloģijas, vai ne? Jā. Būs veidotāji vairāk. Tā, šo jautājumu mēs pacelam. Vai Roberta ir vienmēr vēlējusies strādāt, vai tu vienmēr vēlējusies strādāt IT jomā, vai arī sākumā ir interesējis kāds cits? Jā, kā jau minēju, es no sākuma vispār nezināju, ko es gribu mācīties. Tad es iestājos finansēs, es arī mazliet pastrādāju finansēs. Un tad vienkārši caur darbu es sapratu, ka tas nebūs mans lauciņš. Un tas nebūs mans lauciņš, un tāpēc es pārgāju uz vairāk tādu analītisku jomu, kas man arī tālāk aizveda uz datu zinātni, kas tagad es arī esmu. Ok. Vai mēs nedaudz atkārtosim pagājušajā mācīto? Jā, protams, atkārtosim sākumā. To vajag darīt, jo vasara tomēr. Tālāk, vai strādājot ar datiem, nevar kaut ko sabojāt un radīt zaudējumus firmai?
vienmēr var kaut ko, es domāju, salaist grīstē, bet tas ir pilnīgi jebkurā darbā, pilnīgi jebkurā darba vietā. Bet tāpēc es neesmu viena, man ir komanda, un mēs kopā strādājam. Mums ir vairāku acu princips, ne tikai es apskatos uz to programmu, pieņemsim, bet arī citi kolēģi. Cik svarīgi ir strādāt komandā? Nu, atkarīgs gan jau no cilvēka. Man tas ir ļoti svarīgi. Man ļoti patīk, ka mēs viens otru atbalstām, jo neviens nezina visu, un es uzreiz pieņemsim, es kaut ko nezinu, es uzreiz rakstu saviem kolēģiem Zviedrijā, un tad mēs sazvanamies un arī atrisinām to problēmu. 10 minūtēs es varbūt to neatrisinātu 2 dienās. Kāda valoda tu pārsvarā strādā darbā? Angļu valodā. Tikai angļu valodā. Tikai pat. Jā. Okay. Tā, vai Robertas darbam ir kāds mīnus? Jautā Afrika. Vai ir kāds mīnus? Dažreiz, tad, kad ir tāds diezgan sarežģīti jautājumi jārisina, tad varbūt var likties tā, ka tu vispār neej uz priekšu. Un tu vienkārši sēdi pie tās problēmas, un tu tiešām nezini, ko darīt. Un tad tas var raisīt tādu kā paniku, jo tu vienkārši nezini, ko darīt. Jo, pieņemsim tā, tas risinājums, kas tev ir jāizveido, nestrādā. Bet, kā jau teicu, tāpēc ir kolēģi, kas atbalsta, un komandu vadība, kas tad arī tālāk palīdz atrisināt kaut kādas sarežģītākas lietas. Bet tas ir noteikti, es domāju, ka tas ir tā visos tādos darbos, kad ir kaut kādas sarežģītākas lietas. Protams. Roza jautā, cik daudz Robertai un vispār programmēšana vai datu jomas? Nu, es tā saprotu, cik daudz tu zini programmēšanas, varbūt valodas. Nē. Jā, un vai ir vajadzīga angļu valoda? Jā, 100% vajadzīga angļu valoda. Tā kā es jums iesaku, ja jūs vēl nesiet varbūt augšu mācīties angļu valodu vai nepārziniet, es jums ļoti, ļoti iesaku to izdarīt, jo tas arī jums dos iespēju dzīvot, pieņemsim, Latvijā, bet strādāt globālās multinational kompānijās, kas arī jums maksās ļoti labu naudu. Okay. Ja runāt par programmēšanas valodām, kādas tu pazīsti un ar kādam tu strādā? Kā tu strādā ar programmēšanas valodām? Jā, tā kā mēs esam datu zinātnieki, mēs pārsvarā strādājam ar Python, tas ir Pythonu, un ar R. Bet R mēs tagad ikdienā īstenībā vairs tā neizmantojam, bet es zinu viņu no studiju laikiem. Bet tāda mākslīga intelekta joma datu analīze vairāk Pythonu izmanto. Jā. Okay. Tas Pythonam ir tā valoda, ļoti labi moduļi tieši priekš mašīnu mācīšanās, sklearn un dažādi citi, kas jau ir built-in, un tev pašam īstenībā nav vairs jāraksta tādi sarežģīti kodi. Vienkārši izsauc moduli un viņš izdara to, kas tev ir jāizdara. Super. Informēšu, ka tā ir tā valoda, kuru mēs 10. klasē mācāmies, un šogad arī turpināsim mācīties. Cik ilgs laiks jāiegulda IT jomā, lai sāktu kārtīgi, tāds ir vārds pikot? Atkarīgs no tā, cik pats esi apģērīgs un cik ātri vari. Un cik ātri tu zināsi to savu lietu labi. Un tad, kad jau tu zināsi to savu lietu labi, tad jau arī darba devējs novērtēs, tā kā ir jānovērtē. Daži cilvēki varbūt pavadīt, 10 gadus un nesasniegt kaut kādu līmeni, ko cilvēks cits ieguldot, varbūt vairāk pacietības sasniegs 2 gadu laikā. Tāds, provokatīvs, neprovokatīvs, tāds jautājums man nāk galvā, es jautāju. Ko darba devēji
vai darba vietas vairāk novērtē? Tavas zināšanas vai tavas prasmes? Vai abas? Kāda ir starpība starp zināšanām un prasmēm? Nu, Zināšanas, zināšana ir tā, ka tu vari ļoti daudz zināt par kaut ko, bet neprot to pielietot, darīt un tā tālāk. Prasme ir tā, ka tu jau māki konkrēti paņemt, salikt lietas kopā un kaut kas tev sanāks. Nu, es domāju, prasmes. Tiešām tās prasmes, ka tu vari izdarīt to lietu, nevis tikai runāt par tās lietas darīšanu, piemēram. Ok, paldies par atbildi. Tas bija mans tāds argumentāts jautājums. Nu ko, vēl paņemsim dažus jautājumus. Cik ir? Nezinu. Es domāju, ka Roberta noteikti es nevaru atbildēt uz šādiem jautājumiem. Es esmu pasniedzis arī augsto matemātiku, augstāko matemātiku, kalkulusu, visu ko, bet tiešām tas ir ļoti sarežģīts jautājums. Es domāju, ka vajag jautāt ChatGPT. Manuprāt, es domāju, noteikti atbildēs. GPT-4 varētu atbildēt, jā. Jā, GPT-4. Tā tur visādas sarunas. Kādu padomu jūs dotu iesācējam programmētājam? Romans jautā Sonika. Atrast to lietu, kas tiešām patīk. Jo ir jāsaprot, ka tas jau nav tikai es iemācīšos un tad es darīšu. Jums visu laiku būs jāsako līdzi tam, kas mainās noteiktā. Nu, ko gan jūs darīsiet, es nezinu, tur. Frontend development vai jebko, ko jūs darīsiet, jums vienkārši jāatrod tas, kas jums patīk. Un tad arī jums būs, tad jums to gribēsies darīt. Jo, ja tas nepatiks, tad nevarēs to ilgi darīt. Ir īpaši iedziļināties un tā. Tas ir tā, kā tev nepatika ar Excel ilgi strādāt, tu saprati? Jā, tieši tā. Jā, tāpēc es. Bet sākt tāpat var principā, ar kaut ko, lai tu saprastu, vai ne? Kad tu sāk saprot, tev patīk vai nepatīk? Kad darot, vai mācību laiku tu jau saprati to, vai darot jau vairāk? Es sapratu tikai darot. Varbūt kāds var saprast lekciju laikā, kas viņam patiks, kas viņam nepatiks. Bet man pārsvarā viss, ko es esmu savā jomā sapratusi vai iemācījusies, ir caur darbu. Ļoti. Es salīdzināšu, varbūt 20% no zināšanām ir no augstskolas. Viss pārējais ir caur tiešām darīšanu. Cik tur bija kas? Vari vēlreiz pateikt? Lūdzu, jā, kādi 20% varētu būt no augstskolas zināšanas, un tad pārējie 80%, kas no zināšanām, kas man ir, es domāju, ir no tiešām darbiem, kurus es esmu darījusi, vai projektiem, kuros es esmu iesaistījusies. Skaidrs. Jā, daudz tā saka, kā no. Un starp citu, tas arī atbild uz jautājumu, kāpēc es runāju par to, ka dariet startupus, biznesus, projektus, hackathonus, jo tas ir reāli darīšanās, kur tu dabūsi to 80% zināšanas jau tagad. Jo es redzu, ka tie jaunieši, kas to dara, viņiem darba ir viņa cita līmenī pēc tam ir. Nu, uz viņu vispār savādāk skatās. Viņam jau ir pieredze, tā skaitās pieredze. Jā, tas bija ļoti interesanti. Man savā serverī, savs serveris atteica reaction pielikt klāt. Funny. Ok. Kur var nopirkt programmu? Ko nozīmē nopirkt programmēšanu? Nesapratu. Tas nebija arī jautājums. Labi, man liekas, ka mums jautājumi no auditorijas viss. Varbūt, Roberta, tu kaut ko gribētu pateikt šodienas tāda sarunā? Ja gribi, varbūt jautāt gribētu kaut ko no jauniešiem, tev ir kāds jautājums. Varbūt, varbūt ne. Ko es varētu pajautāt? Es nezinu, vai man ir kāds jautājums, bet es varu pateikt to, ka tas tiešām tā tehnoloģiju nozare
ir ļoti, ļoti interesanta. Pieņemsim, pat sākot, mums visiem ir telefoni, un tad sākot ar to, ka mēs varam taisīt aplikācijas, tieši tādas, kādas mēs tās aplikācijas gribam redzēt. Un ir tik ļoti daudz biznesa iespēju un tiešām iespēju pelnīt tos tādus kā passive income, kas vienkārši, pieņemsim, esi izveidojis kādu aplikāciju, un tu palaidi viņu dzīvē, un tad tev vairs nekas īsti nav jādara. Nu, nekas daudz nav jādara. Varbūt tikai viņa. Tiešām uzturēt nevajag to. Ļoti nē, ja tu negribi viņu Marketings, atjaunot. sales, marketings, popularizēšana. Ne? Nu, tikai tas, jā. Bet man ir īstenībā paziņas, kas ir uztaisījuši mājaslapas, uzlikuši viņas uz Google, lai viņas iet augstāk. Un principā viss. Vairs neko citu nedara, tikai uz reklāmām var pelnīt mājaslapās. Reklāmas tas ir. Okay. Jā. Tas ir. Viņi tādu pakalpojumu nekādu nedod, principā, reklāmu. Ok. Nu tā, bet ko es varu pateikt, ka ir ļoti, ļoti daudz dažādu iespēju. Un tad jums vienkārši ir jāsaprot tas, ko jums pašiem patīk darīt. Super. Roberta, gribam tev pateikties, es personīgi, un es domāju, ka daudz skolēni arī. Bija ļoti interesanti, jo tas ir reāls insights. Es vēlreiz gribu teikt, ka tā nav sagatavota kaut kāda sarunā. Mēs ar Robertu vakardien vadījām vienu treniņu kopā. Un bija ideja aicināt arī Robertu, lai jūs varētu dzirdēt no praktiska cilvēka, kas gan bija gan skolēns, gan studente, un tagad arī strādā par to. Es ceru, ka bija jums arī tā kā labs sākums gadam šis Roberta stāsts, un pateiksim paldies Robertai. Tu vari ar mums palikt, vai tu vari turpināt savus darbus un atslēgties, kā tu gribētu to darīt. Jā, es laikam teikšu jums visiem paldies un tā, jo man ir vieni citi darbiņi, kas man ir jāizdara. Bet forši iesākt visiem jauno mācību gadu, un varbūt vēl tiekamies. Jā, kas to zina, vai ne? Jā, kas to zina. Čau, čau! Visu labu! Čau!